Šīs ir pieci. Ir kārtējā ceturtdienā, 30. oktobris, 19.07 minūtes, un Edgars Buļs ar Bulzai studijā. Būs šovakar interesanti, būs viesi, būs sazvanīšanās un būs forši. Paldies, Lauri, nepareizi. Valdi, Valter. Tu esi pieņēmis šo savu. Es esmu pieņēmis ģenerāļa funkcijas šeit. Tu esi ģenerāls radio. Stundu nedēļā, tev ir iespēja būt par ģenerālu. Jā. Es sveiks. Sveiki, čau. Tu mums iemos šodien kā pirmais viesis Reinis Ošenieks. Sveiks, Reini, mans kolēģis. Buenas noches. Buenas noches, mans kolēģis VEF, basketbola spēļu studijās, LTV, žurnālists, labrīt sportziņu lasītājs un daudz cits lietas tu dar Latvijas televīzijā. Liels prieks, ka tu esi ieradies, Reini, man šeit arī tev gribējās dot iespēju, kā teica mūsu 5LV direktors Kārlis Dagils. Tu ļoti sen jau es gribējis būt Bulzājā, beidzot tev ir tā iespēja un es zinu to, ka tu visu laiku intervēji cilvēks, es arī ļoti daudz intervēju. Un ir tāda laba sajūta, kad beidzot tevi kāds intervēja, vai ne? Otrā pusē diezgan reti sanāk būt, nu, varbūt ir bijušas pāris intervijas, bet uz vienas rokas pirkstiem to var saskaitīt, tā kā. Vēl es dzirdēju kaut kur man pačukstēji mūsu izpildu producents, ka tu esi teicis, apnik man būt par to intervētāju, es visiem prasu jautājumus, es gribu būt eksperts. Es gribu izteikt savu viedokli. Nu, negluži tā, negluži nav. Mēs zinām, ka Renārs Zeltiņš ir aizņemts jaunajā šovā, tieši tāpēc man tika dot tā iespēja, varbūt labprāt. Bet tu taču grib kādreiz būt eksperts? Nu, varbūt, dažreiz, varbūt. Nu, es nedaudz tev ķircinu, bet respektīvi, kad ir patīkami, ka tev arī paprast tavu viedokli tā. Tieši tā. Un kā jau tu esi ciemos un tu esi tuvākais esi basketbolam un paaicinājis tev tieši tāpēc, ka tu biji ciemos pie, iznāk laikam, pie Dāvja, tu biji ciemos Vitorijā, kur Vitorijas Kaha Laboral Kuči, precīzāk sakot, uzņēmi Daira Bertāna pārstāvot, un tie vārdi jau sajukuši, Daira Bertāna pārstāvot to Bilbao. Latvijas basketbolistu duels ACB līgā ir bijis, bet brāļu duels derbijs, turklāt derbijs vēl iekšējā Basku zemes derbijs, Vitorija pret Bilbao, tas vispār ir lielais derbijs gan futbolā, gan basketbolā. Basketbolā ir tīpaši, jo Vitorijā nav ļoti spēcīgs futbola klubs. San Sebastians futbola klubs tur arī kaut kur te augšā, tur futbola derbijs, bet basketbolā tas ir lielais derbijs un vēl divi brāļi viens pret otru. Pastāst, Reini, tāds ģenerālos savus novērojumus. Kā tas bija? Kāds tur bija feelings? Nu, sāksim ar to, ka es biju gan jābriem brāļiem. Bilbao ir lidos, tāpēc es lidoju, protams, uz Bilbao. Es lidoju līdz Bilbao, pēc tam Daira draudzene man sagaidīja. Dairis mājās jau taisīja sev pusdienas, gatavojoties spēlē. Tā bija spēles diena, uzreiz svētdien es arī aizlidoju. Tā kā pafilmē nedaudz to pirmsspēles to mandrāžiņu gan pie Daira, pēc tam aizbrauc arī pie Dāvja, bet Dāvs jau bija zālē un tur arī bija visi viņa ģimene priekšā Dāvja dzīvoklī. Protams, ažiotāža bija ļoti liela sacelta, bija dažādās avīzēs, abi divi brāļi, vienā pat bija gan jau esat redzējuši Twitterī, kā sejas ir sagriezts uz pusēm salikts kopā un abi divi brāļi pat brīnījās, tiešām mēs esam tik līdzīgi, dzīvē tā neliekas. Dzīvē galīgi nepateiks, ka viņi līdzīgi. Un šis te derbijs, protams, starp brāļiem, tas ir vēl kā papildu tāds marketing triks, bet arī tas, kā jau tu pieminēji, šis te Basku zemes derbijs, ir lietas arī, par kurām nerunā. Zināsim, ka pagājušajā gadā Bilbao bija problēmas ar finansēm. Nezināju, vai klubs pastāvēs, Dairis jau arī bija sakrāmējis somas, tā ka visi beidzies, nu, bet labi, ka viss sakārtojam, viss palika, bet izrādās, ka tieši Vitorijas klubs, nu, to daudz nerunā, baigi daudz, bet nu tā baumo, ka Vitorijas klubs ļoti gribēs, lai tas Bilbao vairāk nepastāv un nobankrotē. Tagad tas vēl papildus devis spēlētājiem tādu niknumiņu, lai izcīnītu panākumu. Nu, Bilbao gan tas neizdās. Tas man atgādina, zini ko, ka savulaik 2005. Gadā Latvijā ASK un Barons cīnījās par Rīgas domas naudiņu un abi gribēja viens otram iegriezt, lai otrs klubs nepastāv un iznaudīja dabūt sev. Tad redzam, ka Spānijā noteikti tieši tas pats. Nevis tā vietā, lai Basku zemē, piemēram, būtu konkurence lielāka un vēl viens klubs un tāds derbijs, labāk, lai viņi nomirst, labāk, lai viņi vispār nekas nav. Tur ir karstasinīgie, vai ne? Viņiem vajag savējos, tikai savējos. Kā jūs domājat, starp citu, vai jūs domājat, ka, piemēram, Ventspils baigi bēdājās, ka VFM viens likt un otrādi? Es domāju, ka baigi nebēdājās. Berzē rocīt. Jā. Viņiem nebūs pret ko vispār spēj uzspēlēt. Bet tas tā konkurence tomēr ir tā, kas, piemēram, ja nebūtu Ventspils pagājušo sezonu tik spēcīgi, tad, piemēram, VFM būtu izcīnījis Latvijas čempionu titulu ar visu savu vājo sezonu. Bet atkal sanāk, tomēr ir šis otrs klubs un rezultātā pat beigās VFieši no Latvijas čempioni. Kurš tavuprāt nospēlēja vispār labāk no brāļiem? Dāvis vai Dairis? Nu, skatāmies statistikā, Dāvim ir 12 punkti, precīzi 4 tālmetieni no 10, Dairim ir 9,
bet kopējā spēle zīmējumā, kā tev šķiet? Nu, man noteikti arī jāsaka tā, ka Dāvis noteikti bija labāks, komanda arī uzvarēja, un Dāvis varbūt vairākas reizes izšķirošos tos buzzer beaters ielika gan trešās ceturtās beigās, un vairākās epizodēs iemet ļoti svarīgus šos metienus, un līdz ar to viņš pavilka visu savu komandu, un mainieku skatītāji, protams, eksplodēja, tāpēc arī viņa vecāki bija par viņu, un pēc tam... Paga, viņa vecāki visur, jā. Dairis vispār runā ar tēti un mammu vēl pēc spēles. Runā. Nu, viņa pateica tā, ka mammas un tēti viedoklis bija tāds, ka tēts ar teica, ka it kā liekas, ka Bilbao vajadzētu uzvarēt. Nu, trīs uzvaras sezonas ievadā, savukārt Vitorijas klubam trīs zaudējumi. Nu, bet tā kā viņi ir mainieki, viņi ir trīs zaudējumi piedzīvojuši. Un viņi gal galā ir Eurolīgas klubs. Nominālis tomēr Laboral Kuči skaitās augstāk līmeņa komanda. Tieši tā, un līdz ar to tāpēc mamma beigās atklāt teica, es esmu pa Dāvi, nu, protams, viņi ļoti skatījās arī un jūt līdz kā Dairim iet, bet kā sarkanie iemet, tā bija liels emocijas. Es arī pieliku mikrofonu, tur arī bija interesanti paklausīties, to redzēsiet manā sižetā. Starp citu, vispār es jūtu līdz Dairim. Starp citu, ar Dairi mēs sazvanīsimies nedaudz vēlāk, pēc aptuveni 10 minūtēm būs īsts telefona saruna ar Dairi. Jo viņiem jāskrien uz treniņu, tā kā ilgi nevarēsim runāt, bet ar Dairi mēs paši parunāsim, kāda ir situācija ģimenē pēc šī derbī, bet es tagad saprotu, Dairis atceros, kad es biju maziņš. Un atklāt, ja man mamma būtu par jaunāko brāli vienalga, vai mēs spēlētu Ričuraču, vai es nezinu, Dambret, vai vienkārši spēlētu futbolu, es būtu gatavs mammu nogalināt, no es pārspīlēju, protams, bet būtu ļoti dusmīgs. Tu iet uz citu istabu un noslētos un nerunāt. Un ar sīko es arī nerunātu. Nē, nu pēc spēles jau bija arī, nu mēs it kā gribējām, lai viņi vēl nesaģērbjās, nepārģērbjās, ir tajās pašās formās, vecāki arī gribējām nofotografēties. Tiesa gan viņi aizgāja ap divu, katrs jau treneriem bija, kas sakāms, protams, pēc spēles, un mēs viņus sagaidījām nedaudz vēlāk, un tad bija šitai, nu, fotografēšanās, taču jānofotografējās, visi ģimene atbraukos kopā, un tad Dairim bija jāpiespiež, nu Dairi pasmaida lūdzu, viņš bija tik ļoti bēdīgs. Bet principā var just, nu, nevis viņu viens uz otru dusmīgi, tas, protams, es pārspīlēju un te jokojos, bet var just to kaujniecisko raksturu abiem, ja, kad, lai arī Dairis, viņam labs sezonas sākums, 3-0, un principā šo uzvaru tiešām vajadzēja Laboral Kuči komandai vairāk, bet zaudēt un jaunākajam brālim, nu, Dairis bija neādā, es redzēju nedaudz ieskatu tavā sižetā, nu, viņš tiešām izskatījās tā, kā viņam būtu, nezinu, kas noticis. Vecākajiem brāļiem vienmēr negribās zaudēt tiem jaunākajiem. Nu, es viņu ļoti labi saprotu, es arī tieši vecāks brālis, man ir jaunāks brālis, un tās sajūtas nepatīkams vienalga, un vēl tādā pamatdarbā, pamatarodā. Nu, man arī brālis jaunāks basketbolā, nu, 100% ieliek, un vispār, ja mēs skatāmies sportā, nu, tomēr tie jaunākie brāļi, spēr tos solīšus uz priekšu, un laikam tie vecākie tā labi izaudzina viņus, viņi iemācās no to vecāko kļūdām, un tad labāk kļūdās. Man tā negribētos teikt, ka mans jaunākais, teiksim, brālis dar labāk lietas par mani visādos sportos, bet viņiem tomēr izdodās kaut kā, piemēram, pludmales volejbola mēs spēlējām, un viņš kādu laiku atpakaļ, pirms viņš bija gūs savainojums, viņš tiešām bija tādā labā sportiskā formā un nācās zaudēt, tas sajūtas nav labs. Kaut kā amatieru pludmales volejbols. Arī, kad man bija mazais brālis aug, un es domāju, nu viņš jau gan man nepāraugs. Viņš izauga līdz 203, spēlē Saldus basketbola klubā, Krišjāns Valters. Nu, tagad viņš ir domas priekšsēdē. Valds Valters ir kaut kur spēlē agrāk. Valds spēlē, un man brālēn arī Kristaps. Un... tāds uzvārds nepalīdzēja basketbolistam. Bišiņa bija, protams, kad jaunatnes līga 90. Gados filmēja, ja, no aizbraucām Brocēni spēlēt pret Valteru basketbola skolu, un LTV 7 rādīja, toreiz viņš vēl bija LTV 2. Tad iemet tur grozu, un Valters iemet, nu viņam jau jāmet, viņš jau citādāk nevar, zin. Atgriezīsimies pie Bērtāniem. Reini. Vai ir tā, ka Dāvis ir pieņemts savā jaunajā klubā pilnībā, jo visādas baumas vai paklīduši internetā, ka liels problēmas Laboral Kuči komandā, prezidents jaucās iekšā treneru darbā, tiek jāspēlē tiem spēlētājiem, kur patīk prezidentam, un izskatās, ka Dāvis laikam patīk gan treneriem, gan prezidentam, viņš šajā rakstā netika minēts, bet, piemēram, Ryans Gomes, amerikāņu spēlētājs, jau vairs nav klubā. Tāpat arī vēl viens trešais numurs man tagad izkrit no galvas, pat viņu uzvārds. Arī viņam ir problēmas, kā tev pašam šķita, vai vispār komanda, vai fani ir Dāvu pilnībā pieņēmuši. Viņš tomēr spēlē pirmo sezonu tikai tajā komandā. Jā, es uzskatu, ka ir pieņēmuši, ne tikai varbūt fani līdzjutēji, un viņš pats arī jūtas kā pieņems, bet, protams, arī, nu, ko es redzēju no treneru, arī tas, ka viņš man pats teica to, ka treneris man ļauj mest 7, 8, 9 tālmetienus, es arī viņus netrāpu, viņš man neņem no to tajā savstarpējā mačā. Neviens izmest 2 punktu metiens, 10 izmest tālmetienu. 207, 208 džekam. Jā. Nu, liekas, nu normāli tas nebūtu, bet nu viņa snaiper talentam un viņa metienam tik ļoti tic treneris, ka viņš pieļauj tādu statistiku. Nu, ja tu no 10, 4 trāp, 40%? Var... Kā tautā saka, žarīt var mēs. Tieši tā, es varbūt, zin kā, caur to objektīvu acis pats filmējot, tu to spēli tik ļoti labi neredz, jo tev ir jāpaspēj nofokusēties gan uz Dairi, gan uz Dāvi, un tad līdz ar to es nenofilmēju visus šos viņa tālmetienus, bet bija kaut kā divi vai trīs, kurus es filmēju, un visi garām. Un es laikam, zin kā, nu, tikai redz to, kas garām, tu varbūt neredz, kamēr viņš iemet, jo filmē vecāks un tā tālāk.
Bet kopumā, nu, kad skaties beigās 12 punkti, it kā es nofilmēju tikai 2 stāvmetienus, zin kā. Bet jebkurā gadījumā viņam uzticis un arī daudz kombinācijas ir izspēlētas tā, lai tieši uz dāvi. Tā kā viņš jūtas ļoti labi un es domāju, ka tur nav jautājumi par to, ka viņš varētu kaut kur būt nelaist laukumā vai varbūt viņam būtu jāmaina klubs. Statistika arī to liecina. Rezultīvākais spēlētājs savā komandā Eirolīgā 14 punktu mačā, Spānijas līgā 14,5 punktu mačā, otrs rezultīvākais aiz Sane Meteorio. Tātad viss ir kārtībā. Arī starp citu Dairim Bērtānam neslikt statistika 10 punktu mačā arī Dairis. Izteicās, ka principā viņš jūtās ļoti labi, ļoti stabili, ka varbūt viņš nav tik eksplozīvs uzbrukumā kā Dāvs atziņā, ka tālmetiens nevar tik daudz iemest, bet mēs zinām, kāds ir Latvijas raķete tieši eksplozīvs tur skrien no viena gala līdz otram. Dairis teica, ka viņš tāds stabilitāti ir noķēris, ka lai arī viņam varbūt spēle neiet arī sliktajās dienās, ka viņš tos savus punktiņus savāks. Vai tev arī radās tāda iespējas, ka viņš savā otrajā sezonā Bilbao jūtās tā stabilāk, viņam arī 25 gadi, viņš iet tajā savā stabilākajā sportista vecumā? Jā, pavisam noteikti, viņš ir ieņēmis stabilu vietu, to, ka viņš arī to pašu, ko Dāvis teica par savu treneru, to pašu man arī teica Dairis, un to, ka viņam uzticās, un viņš gan pats teica, ka viņš gribētu lielāku stabilitāti. Viņš saka, es negribu tā, ka es vienu spēli iemetu 3 punktus, otrā 15, viņš saka, nu es labāk zinu, kā rēķinās ar mani, ar vismaz 10 punktiem spēlēs, es tāds stabils 10 punktu guvējs, nu pieņemsim. Līdz ar to viņa mazais mērķis tāds ir, bet arī viņam treneris dod visas iespējas izpausties, jā arī tu met garām. Viņš tāpat, viņš ļoti interesants treneris arī īstenībā. Aizvakar man bija iespēja redzēt viņu treniņu klātienē. Un tur nu, mums žurnālistiem Latvijā īstenībā vieglāks darbs, man liekas, ir. Un mēs varam daudz vairāk dabūt kaut ko unikālu no spēlētājiem, jo tur tā kārtība ir tāda. Aiziet 15 minūtes pirmās, kamēr basketbolisti iesildās, viņi mētā pa groziem, tiek ielaist iekšā zālē žurnālisti, un tad visi var uzdot jautājumus. Un principā ir tā, ka stāv viena kamera, 15 žurnālisti un tad izvēlās vienu spēlētāju atnāk un paņem principā un divi spēlētāji tiek nointervēti. Un pēc tam viņus visu dzenārā. Bet tā kā nu Dairis tur bija pateicis, ka būs tāds viens briļains žurnālists ar kameru, tad man nedzin ārā. Es gan nedrīkstēju filmēt tur, bet es visu treniņu laiku nosēdēju, arī pats pastrādāju pamontēju to, kas jau ir safilmēts un tad es pat pavēroju to treniņu, kā tas treneris strādā. Nosauksim viņu vārdu Alfonso Alonso. Interesantās. Yeah. Alfonso Alonso. Nu jā, un viņi strādāja pie tādā ātrā uzbrukuma nākamā spēlpriņiem pret Seviļu. Žāl, ka es nepaliku līdz sestdienai vai svētdienai. Sestdien, man liekas, spēlējā. Starp Bilbao pret Seviļu nedaudz jāpareklamē. 10. Vakarā sestdien Best for Sport TV kanālā un arī internetā mājas lapā šo spēli varēs rērot tiešraidēji. Dairis Bērtāns pret Kristapu Porziņu. Ja neredzējām brāļu derbī Latvijā, tad redzēsim vismaz abu divu šo spēlētāju dueli. Nu redz, kur esam nodzīvojušies, vai ne? Jā. Latviešu dueli visu laiku Spānijas ACB līgā. Lieliski. Nu lūk, un tad tas treneris, jā, viņi šāds tam vingrinājums bija, ka 12 sekundžu uzbrukuma laiks, un līdz ar to komandas atdalīja divās daļās, kā tas notiek, protams, un tad viņi praktizēja šo 12 sekundžu uzbrukuma un aizsardzību. Un tajā pašā laikā, kamēr visu to komandas spēli un aizsardzību viņi veido, kaut kas nesenāk, treneris apstādina treniņu un pieiet pie viena spēlētāja, pie mums Edgars Buļs komandā, viņš pieies Edgars. Ne, man nepatīk, ka tu griezies uz šito pusi. Un tad viņš tur ne, pie mani viņš nenāk, tas būtu baigi labs. Nu jā, viņš kaut kādu minūti mierīgi var stāstīt vienam spēlētājam, kas viņam nepatīk, viņš varāk tā individuāli viņam pieiet. Kamēr citās komandās varbūt ir redzēts tas, ka nu jā, kaut kas nepareizi uzbuļauj, daram vēlreiz, tas nebija pareizi. Un arī Dairis to teica, ka šis treneris tāds īpašs, ka viņš tev ļoti individuāli izstāsta, kas ņem patīk, kas nepatīk, ko uzlabot. Un līdz ar to tā saikne. Katrs spēlētājs jūtas īpašs, vai ne? Tieši tā, tieši tā. Viņš arī veic tādu audzināšanas procesu, varbūt, kas varbūt citās komandās tik ļoti vairs nav. Tur vairāk skatās visus to komandas mērķi, ne tieši uz individuālo sniegumu. Sakrēni, ja mēs taisītu studijas VFam Spānijā, tad viņš nebūtu tik interesants, mēs nedabūtu tādu materiālu. Ja? Tieši tā, nu mēs nedabūtu varbūt tādas unikālākas lietas. Nu, pieņemsim, mēs atnākam, mēs 15 žurnālisti nostājamies, un varbūt, Edgar, tu paprasti kaut ko tik ļoti interesantu, un viņš atbild, tik ļoti interesanti, visi dzird visās ziņās, tas aiziet visās radiostacijās, televīzijā, Twitterī, viss kaut kur. Jā, un beigās ir tā, ka mēs Latvijā varam aiziet un dabūt vienu spēlētāju uz individuālu sarunu, un tad paprasīt katru savu pērlīti un dabūt, un pēc tam mēs ieliekam, un tas varbūt... Jā, sarunas unikalitāte tāda. Tieši tā, to tur nevar dabūt, tā kā grūtāk tur strādāt. Bet Reina kopumā sajūtas labas, Spānija, lielais derbijs, Basku zemes un runā par latviešiem, vai ne? Tieši tā, jūties, domāju, lepns. Un vasara vēl ārā. Un cik ārā vispār bija? Aizvakar bija 27 grādi. Mamma mia. Saulējās un viss. Es gribu uz Bilbao vai Vitoriju vai kur tur jābrauc.
Bet tam Basku zeme jau nav tas siltākais reģions Spānijā, tā ir augšu ziemeļi. Tieši tā, jā, bet kā jau Dairis smējās pa Dāvi, kad viņiem brīvdienas, tajā viņš brauc visu laiku uz Bilbao, jo tur ir siltāks visu laiku, tur Vitorija vairāk kalnos un tur arī bija tā. Viņi viens no otras 60 km attālumā. Jā, jā. Iedomājies, kāda sakartība. Divi brāļi basketbolisti, latvieši, lielajā Spānijā spēlē un atrodas 60 km attālumā un abi spēlē ļoti labi. Nu, tas ir tuvāk nekā Ventspils un Rīga. Trīsreiz tuvāk. Man jau bija doma arī pie Krista Porziņa varbūt aizbraukt, bet es paskatījos kartē 1000 km. Nu, Seviļa ir nedaudz uz leju, jā, uz dienvidiem vairāk. Tieši tā. Reini, parunās vēl par dažām basketbola lietām, tad es tev ļaušu skriet uz to hokeja treniņu. Vai tev izdevies redzēt kādu VF spēli? Nu, izdevies, protams, ka tev redzēt kādu VF spēli. Mēs kopā viņu skatāmies un analizējam. Ko tu vispār saki par VF sezonas sākumu? Kā tev patīk vai nepatīk? Par VF sezonas sākumu, nu, jaunai komandai pieļaujam tādi kāpumi, kritumi, varbūt cīņas ir bijušas līdzīgākas, dažas varbūt tādas. Vai tu redzēji pēdējo spēli pret Zenitu, starp citu? Ļoti maz redzēju, vakar arī sanāca strādāt pie šī te Dairu un Dāvi sižeta, tāpēc man tur ir 4 stundu materiāls, kas jāpārvērš 7 minūtēs, man nav daudz laika, lai to visu samontētu līdz pirmdienai. Starp citu, var iepazīties, kāda ir, teiksim, korespondenta darbs. 4 stundas jāpārvērš 7 minūtēs, tas nav viegli. Nu jā, jāizmet ārā tik daudz interesanti, kas varbūt, nu, liekas, viss ir ļoti interesants, bet tajā pašā laikā tiešām man būs grūts vēl darbs, grūta nedēļas nogala priekšā. Bet par VF runājot, nu, var salīdzināt tādu ballīti varbūt vispār to basketbolu. Nu, ir ballītes, uz kurām tu aizēji un vispār nu nekas nav, nu nav, tu var aiziet uz citu klubiņu, nu nav, nu galīgi neizdodās. Nav meitenes, ne? nu, nekā ja. Nav. Tu satiec kaut vecas klases biedri, kurš tev uzsēžās ausīm, sāk pa skolu stāstīt, visi nāk netiec vaļā. Nu. Un jāsauc dzērienu viņam. Pāram, jā. Nu jā, un, bet ir arī tādas spontānās ballītes, kur tu aizēji un vispār, nu tu pat nebija varbūt paredzējis to. Nu. Un līdz ar to mēs varbūt no VF varam tā negaidīt. Nu, stabilitāti varam negaidīt šobrīd. Mēs, protams, gribētu to modeli, ka bija EJs, Jen Čenoks, Bertāns spēlē, nu, Kavaļausks, cik labi mums gāja, un tieši pret Bilbao toreiz to spēli bija klātienē vērot, arī filmēja tās emocijas, nu, bija skaisti laika, bet, nu, lai tas, tagad tas kalniņš noripo uz leju, bet drīz viņš, es domāju, ripos uz augšu, un mums ir jauni spēlētāji, tagad sagaidīsim arī Šķēli, kad atvesaļosies Jānis Bērziņš. Tieši tā, un līdz ar to, es domāju, tad mēs redzēsim vēl vēl spēcīgāk šo komandu. Jo pagaidām, cik viņi stabili, praktiski 10 spēlētāji mēs spēlējam Eirokausā un VTB līgā, nu, tomēr par maz, nu, grūti ar tādiem tādu grafiku izturēt. Nākamā nedēļa VF-am 3 spēles. Nākamajās 9 dienās 4 spēles, nu NBA grafiks, 10 spēlētāji, no kuriem 2 ir tādi jaunie, praktiski Jakovičs un Pasačņiks, nu, protams, ļoti grūti spēlēt, tā kā jāpiekrīt tev, Reini. Par pārējām komandām, varbūt LBL, Ventspils, pāris vārdu, un tad gan es tev ļauju iet. Nu ko, par Latvijas basketbola līgu, Alders Latvijas basketbola līgu, par teikt to, ka būs arvien interesantāk skatītājiem, kas ir labi, arī pirmā sezonas spēles pierādīja, ka daudz cilvēku nāk. Tur, protams, ir pie vainas arī daži spēlētāji, kāpēc viņi nāk tik daudz, bet cerēsim, ka arī tie skatītāji paliks tribīnēs un nāks, un es domāju, ka viņi nāks ne tikai dēļ šiem dažiem spēlētājiem, bet tāpēc, ka būs līdzvērtīgas un interesantas cīņas, un es domāju, jau regulārās sezonas ietvaros, kas vēl notiks play-offos, nu tur arī būs ļoti interesanti. Kas vēl tiks play-offos? Jā, VF un Ventspils, nu daudz, zin kā, iepriekšējās sezonas runāja par to, nu, zelta sudraba šīs abas komandas. Kas zina, varbūt tagad ir brīnumi, visādi var notikt, un tagad vairs nebūtu pārsteigums, varbūt, ka kāda no komandām netikt iekšā, jo tas spēku samērs nedaudz ir izlīdzinājies, un tas vēl jau vairāk interesants galotnes. Ir kāda Ventspils mača sanāca redzēt? Pusspēle Eirokausā redzējām. Un kāds vērtējums? Es domāju, ka komandas modelis... Kā Četmens iztījās? Jo es pats neesmu redzējis, viņš diemžēl spēles praktiski paralēli VF-am vienmēr. Četmens, neskatoties uz to ar savu pasīti, ja viņš nevar vaļā, viņš jau pats arī pateica to, ka nu, es neskriešu tik daudz, kā es pirmajā sezonā, kad es sāku profesionālo karjeru Ventspilī, bet es vairāk gribu atdot rezultīvus piespēles un, protams, palīdzēt komandai tik pie čempionu titulu. Nu, to viņš arī cenšas darīt un neskatoties tiešām tajā pasē, viņš joprojām var atdot skaistas piespēles. Un, plus 23 lietrības koeficients vidēji mačā. Fantastisks rādītājs Četmenam. Tas ir rādītājs tieši tā. Un viņš, es domāju, arī iedvesmos jaunos spēlētājs un parādīs īstākās lietiņas, mazās basketbola gudrībiņas, kā tad izaugt par labu basketbolistu. Un es domāju, ka gan Ventspilī ir ko mācīt un ir arī Latvijas līgā, kur labprāt spēlēt pret šo spēlētāju. Reini, liels paldies tev, ka atnāci. Mums tagad ir laiks mūzikas pauzītie, vai uzreiz zvanam Dairim? Kā ir? Palaižam mūzikas pauzīt. Māza mūzikas pauzīt. Tad zvanam. Reini, paldies, ka atnāci. Paldies, domāju, ka es ceru, ka tev pašam beidzot patika, ka tev pras kāds jautājums un nāks ciemos biežāk. Pirmdien skatieties sporta studiju, tur arī būs šis sižets par brāļiem Bertāniem. Paldies, Reini. Paldies, Reini. Atā. Paldies. Atā. Nu, sveiks Dairi, Bilbao pilsētā. Pastāst, kā kopumā tev klājās.
Sveiki, nu ko, nu, kopumā iet labi, sezona labi iesākusies, un vēl būtu svētdien vinējuši pret daudz, tas būtu vispār superīgi, bet, nu, kā nav to pārdzīvot, mums tagad labs grafiks ar spēlēm, kas mums teorētiski būtu jāvinē, un tāpēc tagad jāpienās uz priekšu, un jādara visu, lai vinētu nākamās spēles. Dairi, pastāst par pēdējo maču. Es saprotu, ka savās mājās, savā ģimenē tu vairs nevar pacelt galvu staigāt. Dāvis tavā priekšā visi sādi izliekās, zīmējās, un tu esi tur tagad otrajā plānā. Es pareizi saprotu? Nu, nebija tik rakt pēc spēles, un neko pēc spēles viņš man ierauga, viņam smaidu no sejas, no es nevarēju dabūt, bet nu, ko es tevēju pateikt. Nu, un man liekas, ka pirmo spēli viņai to sezonu, no Spānijas līgā, nu, tā kā, nu, neko, nu, viņam jāatrāt, viņam vēl būs uz tajiem, uz Bilbao jābrauc spēlēt, tā kā baigi neko sprāgāt, viņš vēl nevar. Bet kopumā pareizi jau teica, sezonas sākums izdevies, jums trīs uzvaras trijos mačos. Vai var teikt, ka Bilbao komanda šogad ir labāka nekā pagājušo sezonu? Noteikti, un to saka visi, arī paši mēs redzam, teiksim, video skatoties no malas, skatoties to komandu, visi pretīgi zina, kas jādara, visi zina savu vietu. Treneris ļoti labs, prasīgs, bet ļoti labs, un tā kā komanda pilnībā izstāst, kur visam visi komandas nekā tā bija pagājušajā. Ko teiks par savu sezonas sākumu, kā pašam šķiet? Vai viss ir labi? Principā normāli, jā. Nu, druski jāpierodzies tā, jo tiešām tam trenerim tā sistēma, teiksim, man ļoti parotīgi spēlē, tieši ir daudz metieniem, un vienkārši vairāk labāk jāizmanto vēl savas iespējas, un jo iespējas ir, un tas ir labi, tā kā vēl, ja viņas izmantos vēl vairāk, tad būtu visam labi, bet, nu, svarīgi, lai būtu tā stabilitāte, lai nebūtu, ka viens spēles, nezinu, ja no 2 punkti nākamajā 15, lai komanda zina, ka vismaz Es mācu savus 10 punktus, viņš katru spēlis, es savāšu to arī, ja man būs slikti diena, tā kā tas ir svarīgi. Un kā jums ar finansiālo situāciju nevar tev to nejautāt? Naudu saņem Bilbao beidzot? Pagaidām, līdz šai dienai viss ir perfekts. Un pagājušā sezonas parāda arī jādot ir? Jā, protams. Tāds ir pirmais un galvenais nosacījums, kad jānoreicinās pagājušo gadu, lai varētu skatīties uz šito, tā jāziņā viss arī kārtībā. Tad jau tev baigi labi iet, maciņš ir pilns. Vēl viens jautājums tāds. Jums šajā sezonā nav Eirokausa. Tu pēdējos visos gados es tomēr spēlēju Eirokausa komandās vai UEFA vai pagājušo gadu Bilbao. Vai nepietrūkst tās otras spēles nedēļā? Vai nav tā, ka garlaicīgi trenēties visu nedēļu un gatavoties tam vienam mačam? Īstenībā nav tik traki. Es domāju, ka būs pa daudz, liekas, ka pa daudz tie treniņi, bet nav tik traki. Ir iespēja pēc spēlēm svētdienās, sestdienās vairāk atpūsties, pēc tam to nedēļu tam mierīgāk iesākt ar tādiem atjaunošanās treniņiem, un pēc tam ir tiešām laiks labi sagatavoties pēc spēlē, kas ir viena spēle nedēļā, un tā kā teiksim, mums bija mans priekšrocība, jo šonadēļ mēs visu nedēļu gatavojāmies pret laborālu spēlēt, viņi varēja sagatavoties tikai dienā vakarā dotot mājās no Pirējām, bet labi. Bet kopumā tas nāk par labi jums Spānijas līgā, jums patiešām... Kopumā tiešām Spānijas līgā, es domāju, ka tas noteikinās par labi, jā. Labi, Dairis, jūt, ka tev jāskrien uz treniņu, tā kā ilgāk tev nemocīšu. Tā kā gan jau vēl sazinīsimies sezonas laikā un būs jau vēl tev labas spēles. Un otrā aplī obligāti barāls jāuzvar, jo savādāk jaunākie brāļi nevar visu laiku vinēt. Protams. Paldies, Dairis, par šo sarunu. Visu labi, lai veicās ar tā. Tas bija Dairis Bērtāns no Bilbao. 19:39 minūtēs 5 LV turpinā Bulzāju un mums ir jauns viesis šajā vakarā. Paldies, Lauri, Valter. Jāni, lai zināt, viņš šajā pasākumā ir Valdis Valters. Tā kā Mauriņš ir Mauriņo, šeit jābūt ir sportiskām ļoti tādām iesaukām vārdiem. Valdis Valters, viņš to ir pieņēmis stundu nedēļā, viņš ir ģenerāls. Un kas es esmu? Tu var palikt Jānis Matuls. Labi, lai tā būtu. Pie mums ciemos Jānis Matuls. Tad runāsim, protams, par hokeju. Reins Ošnieks ļoti labi pastāstīja par basketbola lietām, ir īpaši lielo brāļu Bertānu un lielo basku zemes derbī Spānijas līgā. Tagad ciemos Jānis un aiziet par hokeju, parunāsim gan par Dinamo, gan par izlases sastāvu Eiro tūrē, gan arī par Buffalo dienām, vai precīzāk sakot nedienām. Sāksim ar Dinamo. Nu ko, Jāni? Runā, ka piķis esot, algas visiem samaksāts, viss ir kārtībā, vai laukumā arī viss ir kārtībā? Es domāju, ka laukumā viss ir kārtībā, un ja mēs skatāmies uz šīm četrām izbraukumu spēlēm strateģiski, tad mēs drīkstājām zaudēt Maskavas Dinamo un Sočiem, kas mums it kā nav tiešie konkurenti tabulā. Nu, protams, ka labāk ir nezaudēt nevienam, bet ir daudz svarīgāk rīt uzvarēt Jaroslavļā Lokomotīvu un pēc tam Viķās, kuri ir 3 punkti mūsu priekšā tikai. Teiksim, tas tā, spēles saturs, nu, pēdējās 3 spēles bija labi, Sočos
varbūt vajadzēja vairāk, kā jūs sakat, graust ledu. Jāni, varam teikt, ka tiešām jūtam to korelāciju starp to, ka parādījās kārtība kontā un, kā ziņo bosi, arī spēlētāji maciņos, vai ir lielāks, arī tomēr lielāka kārtība laukumā, vai sniegums ir patiešām uzlabojis, vai tomēr kaut kā ir sakrits, ka tiešām šīs trīs uzvaras pēdējās četrās spēlēs ir iekrituši it kā tai laikā, kad viss ir bijis kārtībā ar naudām. Es domāju, ka tā varētu būt arī sakritība, bet dzīvē parasti šādu sakritību nemēdz būt. Es arī vienā savā blogā rakstīju, ka es esmu divas reizes strādājis izdevumos, kas ir bijuši uz iznīkšanas robežas. Un es zinu, ka viņš faktiski iznīks avīzi labrīt. Un tad arī viss saka, nu tā vai veči saņemās mūs te skata, kura komanda būs ņems un kuru neņems. Nu tu jau nevēli nevar saņemties, kāds tu esi tāds, tu esi, un ja tev vēl sit pa galvu, ka nav naudas, ja? Nu šeit puikām varbūt… Tev arī nerakstījās, tad uzrakstīja trīs vārdus, ja? Nē, tik trak nebija, bet nu, tas sit pa galvu, es to zinu no savas pieredzes. Un šeit mēs jau nezinām, kādas, kuram tās attiecības ar banku, ar kredītiem un tā tālāk. Un, nu, es domāju, ka tā ir gan sakritība, gan likumsakarība, jo saliekot visus piecus ārzemniekus vienā maiņā, nu tur uzreiz bija rezultāts, jo nu viņi jau var paši tomēr, es domāju ārzemnieki, ja, nu viņi jau arī seko līdzi, nu kāda tur man tā statistika 20 spēlēs divi vārti, ja, nu es jau neko tālāk nedabūšu nekādu līgumu, ja, un tā kā, nu negrib jau, neviens negrib zaudēt. Visi skatās līdz saviem cipariem, tomēr, lai gan viens otrs saka, nē, es jau reskatos, es nezinu, cik es spēles nospēlēs, cik gols jau. Kā tad? Jāni, Dinamo bija vienbrīd 8 zaudējumi 9 mačos, nu, jā. Baigā bedre. Vai mēs bijām tik slikti, kā rāda rezultāti, vai vienkārši neveicās arī tajās spēlēs? Man liekas, ka dažas bija, kur neveicās, piemēram, tā, kas bija Helsinkos pirmā ar Jokarit, nu, tur Dinamo faktiski tos Jokarit. 2-3, kur mēs zaudējām, jā. Dinamo tur viņus faktiski, nu, vienos vārtos čakarē, bet nevarēja arī piemest, jā. Nu, bija arī spēles, kur, nu, teiksim tā, kur mēs nebijām pelnījuši, bet, nu, tagad jau tās pēdējās trīs Rīgā, pēdējās divas Rīgā un ar Maskavas Dinamo, nu, ar Maskavas Dinamo mums mazliet veicās, ar Sočiem vakar neveicās. Nebija ar Dinamo gadījumā šī atspēlēšanās tas streķis, tas labākā vispār Dinamo šajā sezonā, vai arī paveicās tur? Jo man varētu ļoti patīk tā atspēlēšanās. Jā. Nu, tiešām jaudīgi mēs atsitam vienu vārtu, otru vārtu, un ceturtais gols bija, nu, konfekt. Nu, vakar pret Sočiem, ja tas gandrīz arī izdevās, kad sāk spēlēt kaut kādas pēdējās 5 minūtes ar tukšiem vārtiem un iesit divas gols, un varēja būt arī trešais, bet, nu, acīmredzot, tas tur augšā hokeja divas tomēr… Pa ilgi jūs ākstījāties. Jā, pa ilgi ākstījāties, tik ilgi nevar. Nu, vēl ir otra lieta, ko nevar, ja nu veči, ja jūs spēlējat pirmajā maiņā un jūs esat uzbrucēji, Lauri un Miķel, tas uz jums attiecās. Ja jūs viens neesat iemetis 8 spēles golu un otrs neesat 7 iemetis, tad varbūt, ka jums vajag pamainīt to maiņu secību un aiziet… Ceturtajā pagraust ledu. Jā, pagraust ledu, jā. Jāni, pirms ejam pie sālāk pie spēlētājiem, vēl viens ģenerālais jautājums par naudām. Kāda vispār tev ir informācija? Tur tiešām viss ir kārtībā vai tikai veči lieli atkal runā, lai nomierinātu presi? Man informācija ir… Nu, ir piķis vai nav? Kas? Ir. Samaksāts ir viss, kas bija jāsamaksā, izņemot izņemot visiem spēlētājiem. Izņemot pagājušās sezonas bonus, kur esot bijuši runāti mutiski. Par ko gan varētu pagājušā sezonā iedot bonus? Par 13. Vietu tabulā vai par ko tieši? Nē, individuālie bonus. Piemēram, aha, tur varbūt… Par vārtiem, par piespēlēm. Par vārtiem, jā, par piespēlēm, par šo to… Tie tā kā esot pazuduši, bet šī sezona visa esot samaksāta. Cik ilgi pietiks naudas? Es domāju, jā, ka pietiks tas ir nākamais visai, jautājums. Es domāju, ka pietiks visai sezonai. Vēl ir tādas, nu, dažāda veida baumas, kā varbūt, ka Savickas pats esot ielicis savu naudu. Opā, jo, tas šķiet baigi neticam. Jo viņam… Tad viņš tiešām paliek pa svēto Juriju. Jo… Viņš glābi nāciju. Viņš atkāp, teiksim tā, kad nopirka Iteru, kad tika pārdot Iteru, viņš dabūja, zinām, naudas summu par to. Bet, nu, vai viņš viņu gribēja likt iekšā, negribēja likt tā. Un otra balma ir tāda, ka ir uzradies pavisam jauns. Bet tev arī nav informācijas galam, kas nē, ir nu, šis nav, sponsors? Nē, nu, neviens man es, to ne… Es domāju, ka tāpēc, ka šis sponsors droši vien ir no austrumpuses, un varbūt, ka tas pat ir Rosneft, kurš ir, kurš prasa Krievijā 40, cik tur 8 miljārdus, ja? Nu, tāpēc nav viņu solīdi nosaukt šobrīd. Es domāju, ka vienalga, ka tas ir saistīts ar gāzi, vai tas ir noteikti, no Uzbekistānas vai Turkmenistānas, tas nav būtiski. Jāni, bet ir jocīgi parasti, kad sponsors iedod no tādu naudu, ja tur miljonus, tad viņš tiek izkarināts visur uz krekliem, uz ledus, uz kuba. Šeit nekas. Sponsors neprasa, ka viņu vajag izlikt?
Mēs bet šeit ir politika. Mēs dzīvojam mazliet citādā pasaulē, ka varbūt šis sponsors nemaz vispār negrib, ka viņš zina. Paies laiciņš, varbūt gribēs. Varbūt, ka sponsors ir nopircis jau komandu, notiek jau, teiksim tā, veidot jauna blica kopā jau. Mm-hmm. Nu tā kā tās lietas mēs līdz galam nesapratīsim. Tieši tā. Jāni, iesim tālāk uz varbūt Indala spēlētāja analīzi. Tu jau iesāki, kas notiek ar mūsu zvaigžņotajiem uzbrucējiem? Laurim Dārziņam 10 punktu sezonā, Miķelim Redliham 6. Tu jau minēji, cik tur tās spēles bez vārtiem. Vai tiešām viņi palikuši tik švakāk ir? Savulaik, kad viņi spēlēja pēdējos gadus Rīgā pirms došanās uz traktoru un uz Jaroslaļu. Nu, viņi taču plosījās Dinamo kreklos. Tur var būt divas lietas. Viena lieta ir tā, ka viņi ir saņēmuši šos savā dzīvē lielākos kontraktus un droši vien lielāk vairs nebūs. Tā var būt viena lieta un otra lieta. Atslābuši, tu gribi teikt? Nu, daļēji. Rasins cilvēks jau nav labs strādātājs, paskaties uz mani. Tu taču esi ļoti rūpīgs un strādīgs. Katreiz, kā es tev uzaicinu, tu atnāci ciemos. Un otra lieta ir tā, ka nu, viņiem tomēr pietrūkst vidū Jāņas Prukta. Pietrūkst, es negribu teikt, ka Džeriņš tur nu, būtu super švaks, bet nu, viņš jau visu laiku mums kotējās kā trešās maiņas centrs. Jāni, tad varbūt šis ir brīdis, kas īstenībā parāda Jāņas Prukta liederību Latvijas hokejā. Cik daudz viņš tiek zākāts, ka viņš nevar lēns un nezin kāds, bet to, ko viņš var izdarīt, toties pieturēt rīpu un atņemt. Tieši tā, un pieturēt un nestandarta atdot to piespēli, tad, kad tas, ka pretinieks negaida, bet Lauris... Arī, kad savējie negaida. Lauris un Miķels jau, nu, teiksim, tā gaida tomēr, jā. Jānis Sprukts, nu, gribam mēs to atzīt vai neatzīt, jo viņš ir Latvijas hokeja, šobrīd labākais centra uzbrucējs. Mikam Indrašam 14 punktu sezonā, viņš ir rezultīvākais spēlētājs komandā, vai varam teikt, ka Miks ir labākais arī šogad Dinamo? Ir bijušas spēles, kurās viņš tiešām ir bijis labākais, un man patīk arī Miks varbūt, teiksim, tādā izmisuma gadījumā arī centrs starp Miķeli un Lauri, bet nu, tas ir galīgi tāds kreisais variants, lai gan viņš ir izaudzis, un Miks ir tas, kas laukumā var uztaisīt to momentu. Viņš var uztaisīt pats, var atdot piespēli, nu, var uztaisīt, bet nu, vai viņš šobrīd ir Sprukts? Nu, man liekas, ka nav vēl. Bet nu, tomēr viņš ir malējais spēlētājs, Miks, vairāk. Pēc būtības malējais, bet viņš ir kombinētājs, viņš pārredz laukumu, viņš var atdot ripu savējam. Arī pretiniekam, kā mēs redzējām iepriekšējās spēlēs. Klausies, un kas ar mūsu leģionāriem uzbrucējiem? Videlam 10 punkti, Hosam 9 punkti, Šasļīviem 10 punkti. Vai mūsu leģionāri ir pelnījuši vairāk uzslavas vai tomēr kritiku? Nu, no jau par pēdējām 4-5 spēlēm. Šasļīvijas Maskavas Dinamo super nospēlē. Nē, viņi kopš viņi salika kopā, tā bija spēle Rīgā, es vairs neatceros, kur man liekas, ka no jau būs 5 spēles, ka principā nu, viņi šobrīd attaisno leģionāru maiņas nosaukumu. Ir, viņi taisa spēle, ir rezultāts un nu, viss notiek, jā. Tad sākums bija slikts, bet tagad ir labāk, jā? Noteikti, noteikti. Tad principā kāda jābūt doma? Okei, jūs visi leģionāri iemetīšu jūs visus vienā maisā, vai ne jūs izdzīvosiet, respektīvi, ka jūs uztaisīsiet labu statistiku un būs jums labi kontrakti nākamgad, vai jūs visi nomirsiet? Tāda tā doma ir. Varētu būt tāda, bet varētu būt arī, ka nebija nekādas domas, jo nu, vienkārši kaut kas jāmaina, no cik ilgi var tusēt vienu, tur otru šiten, un, nu, un paši leģionāri arī teica, ka nu, ļaujiet mums uzspēlēt kādas spēles kopā, nu tā apstīsimies, kas no mums ir, nu visi ir normāli pagaidām. Un par aizsargiem, ko mēs varam teikt, rezultīvākais mums Genovejs ar 8 punktiem, Redliham Krišānim 6 punkti. Nu, pietrūkst Ozo, pietrūkst arī laukumā, vai ne? Pietrūkst Ozo, bet tīri skaitliski mums pietrūk šajā izbraukumā, kur mēs zaudējām Medveščakam, man liekas, kad arī Slovanam zaudēja, kur bija, mums jau bija palikuši 4 aizsargi tikai, ka mums pat rezervists Augstskalns bija dabūjis traumu, ka mēs bijām tādā ugundzēsē režīmā spiest parakstīt Jerofejevu, kurš nu, nav pāris gadus spēlējis KHL. Teiksim, tas jau gan aizsardzības līnijā un arī praktiski uzbrukuma līnijā, man liekas, ka ja mums būtu normāls farmklubs, kur piemēram spēlēt Jānim un Artūram Ozoliņam. Tagad, kur... kad nauda ir sakārtot, varbūt jāuztaisāts farmklubs. Nu, varbūt sezonas vidū nu grūti uztaisīt, nu... bet nu, kaut kādu otro komandu varbūt vajag veidot. Vai nu tu neskaties uz mani, man jau tās naudas nav. Ne, es tev nav domu prasu. Nu, vajadzētu veidot, un šodien es faktiski laikam palēdu Latvijā to, nu ne baumu ziņu, ka... Pīli, ka Liepāja skatās uz Baltkrieviju. Un, nu, principā jau, nu, tomēr
kā mums patīk Latvijas vietējais čempionāts, nepatīk no Baltkrievijas čempionāts ir viena pakāpa augstāk. Un tajā gadā, kad tur spēlēja Dinamo juniors, ja, tas bija, kad Beresņevs trenēja, un tad tur viņi visi izauga arī šie te apbružojās vīriešu hokejā. Arī Indrašis, arī tur bija Vilkoits, nu vēl vesela plejāda bija šī vecuma spēlētāja. Labi, Jāni, tagad mūzikas pauzīte, pēc tam paanalizēsim Dinamo izredzes iekļūt izslēgšanas spēlēs, pārnāsim arī par Buffalo un par Latvijas izlasi. Tas pēc mirkļa. Nu tad vēl mums ir laiciņš atlicis parunāt par hokeju. Bet laiciņi jau daudz, tāpēc ejam ātrus priekš. Jāni, pēdējais jautājums par Dinamo. Tiksim play-offos vai netiksim? 3 punkti mūs šķir no play-off zonas, toties esam nospēlējuši 2 spēles vairāk par Podoļsku, kuriem ir 29 punkti, mūs 26, bet mūs 23 nospēlētas spēles, viņiem 21. Tiksim play-offos un tiksim tāpēc, ka es esmu pārliecināts, kā Kāvols ir labs treners un lai šī man pārliecība nesagrautu, man vajag, lai Kāvols tiek play-offos. Un gal galā beigās svētais Juris sakārtoja piķi un viss notiekās. Ir nauda, ir mūzika, tieši ir ballīte. Tieši tā. Tā tas vienmēr ir bijis. Pārējām uz nākamo tēmu. Latvijas valstsvenība. Aleksandrs Beļauskas ir nosaucis sastāvu savam pirmajam turnīram, kur viņš vadīs vispār Latvijas izlases. Euro Challenge posms Stavangerā, Norvēģijā. Kādas tev vispār ir, kāda varbūt ģenerālie komentāri par sastāvu, kas trūkst, kam bija jābūt? Skaidrs, ka labākie spēlētāji pārbaudītākie vīri tur nav. Tur ir rezerves, kuras Beļauskas grib pārbaudīt, vai ne? Tu tagad nolasīji virsrakstu. Principā sastāvi nosaucis izlases ģenerālmenedžers Mārs Baldonieks, kurš entos gadus jau šo darbiņu dara, apzvana spēlētājus. A ko tad Beļauskas tagad dara? Beļauskas ir izlases galvenais treners. Bet ko viņš dara vispār? Viņa naudu nemaksā par šo laiku? Maksā, bet rietumu pasaulē ģenerālmenedžers. Es zinu, bet mēs reāli neesam rietumu pasaulē. Nē. Principā jo Latvijas ka... profesionālajā sportā tomēr treneri lielākoties Edgar, atbild prezultāt. Principā ir tā, ka visu šo melno darbu jau dara ģenerāla menedžers. Viņam ir visi kontakti. Nu, ar kādiem jau noteikti arī Beļauskas runājis ir, ja? Bet bija pilnīgi skaidrs, ka uz šo posmu... Protams, es atnoju, savu laiku arī labu basketbolu izlasē, me ģenerāla menedžers darīja visu melno darbu. Nu jā, nu tas bija labs ģenerāla menedžers. Un principā sastāvs ir ļoti labs, ir, tātad ir... Vārds saka, kurš ir spēlējis pasaules čempionātā 4 aizsargi un 3 uzbrucēji. Tātad 8 cilvēki ir tādi, kas jau ir spēlējuši pasaules čempionātās. Un plus vēl ir kādi 5-6 ir tādi, kas ir izlases tūmā bijuši. Pārbaudas spēlēs un tā tālāk. Un teikt, ka mums ir švak izlases, galīgi tā nevar. Skaidrs, ka varēja būt kaut kas savādāk, kāds ir traumēts. Ir kāds spēlētājs, kurš tavuprāt, kuram tur bija jābūt, kuru vēl vajadzēja pārbaudīt? Izlases sastāv nosauc tik vēl tikai tāpēc, ka notika visu laiku saskaņošana, kurš būs, kurš nebūs, un lai nebūtu tā, ka tu, piemēram, orientējies uz Rodrigo Ābolu, un tu viņu beigās nevar paņemt, tu viņu esi ielicis sastāvā, jā, bet nu, tagad visi beigās atsaucās, ka mēs varam, un vēl vakar bija par kādiem 6 cilvēkiem bija šaubas, teiksim, 3 it kā kaut kādu nebija devuši ziņu, un... Trīsi līdz ar to bija uz robežas. Tā kā pa lielam sastāvs ir adekvāts tiem, kam ir jābrauc, tie arī brauks. Tieši tā, ne, nu varēja būt, piemēram, es redzēju, ļoti labs Latvijas čempionātā bija Maraks Čepals aizsargs, 1,92 m. Bet ir paņemts no Zemgales aizsargs Mārtiņš Mežulis, 1,90 m. Tev droši vien nezināms, man arī neīpaši man zināms. Man arī neīpaši, jā. Nu, es zinu, ka viņš ir gājis cauri Šveices skolai, bet vien brīdi man liet pietrūcis un tagad ir atgriezies Latvijā. Cik viņš ir labs divtos, viņš varbūt, ka viņš ir eņģelis. A kāda uzdevuma mums būtu šajā turnīrā? Cīnīties par pirmo vietu ar Dāniju, Norvēģiju, Franciju? Es domāju, ka uzdevumam jābūt ir pēc iespējas sev labāk parādīt un nevajadzētu palikt pēdējiem. Ja mēs būsim otrie vai trešie, tas būs ideāli. Teiksim, ja mēs uzvarēsim Dāņus un Franciju, nu kā es domāju, tas būs skaisti. Ja mēs šī kombinācija savādāk veidosies, tas arī nekas slikts nebūs. Nu vajadzētu vismaz vienu no divas uzvaras, trīs es varbūt neprasītu. Un kā Beļauskas tavuprāt parādīs sev pirmajā turnīrā? Beļauskim ir divas tādas iesaugs, kuras es laikam jau esmu teicis Josiks un Žīts, un es domāju, ka viņš sev parādīs no vislabākās puses, jo nu, viņam arī nekas īpaši... Jo Žīts slikts jau neparāda, to tu gribēji teikt. Nē, viņam tur nekas vispār daudz nav jāparāda. Viņš caļus skaitīs pavasarī Prāgā. Pareizi. Ejam tālāk vēl uz pēdējo tēmu, vai nu, tam bija kāds jautājums? Par Buffalo. Tad dodamies uz Buffalo. 10 spēlēs tikai 4 punkti. Jāni. Normālā, ko jūs gribējāt? Komanda tiešām ir tik slikta? Es domāju, ka komanda nekāda ģēnija nav, un es te pirms mūsu sarunas izteicos, ka varētu
Nolands Ziemassvētkus sagaidīt citā pilsētā. Varbūt pat vecos oktobrs svētkus vēl nē. Pārējiem uz nākamo jautājumu. Cik ilgi Nolands noturēsies savā matā? Jauno gadu sagaidīs? Es domāju, ka nesagaidīs. Bet tur ir jāzina, cik ilgi būs šis komandas pacietība. Buffalo arī bosi tomēr šo komandu tad vērtē augstāk. Vai viņi it kā ļauj Nolanam varbūt šo rebuilding fāzi veikt? Vai viņi tomēr uzskata, ka treneris arī neperformē? Nē, viņi ļauj Nolanam veidot komandu, bet Nolans ir jauno spēlētāju veidotājs, bet viņš nav cilvēks, kurš ir daudz ko uzvarējis. Ir jau, un arī, piemēram, par Latvijas... Bet teorētiski viņš ir labs treneris šim sastāvam, ja jau ar viņa... Viņš ir labs treneris, bet nu, tu taču arī šos... sportists rezultāts taču vajag. Ja ir pēdējā vieta, nu kāds tu labs treneris? Nu? Arī, piekrīt. Bet ja viņa uzdevums ir auzināt jaunos? Nu, mēs jau nezinām, ko domā tie, kas dod miljonus. Ja tie, kas dod miljonus, viņam dod 4 gadu termiņu, nu tad varbūt, lai viņš vēl strādā tur. Un kā tev, Jānis, šķiet, kā tad Artūram Irbēm tas liktenis tad izvērsīsies? Ja nu gadījumā, tad teic... Man viens kolēģis jau pateica priekšā, ka NHL vārdsarga treneris sezonas laikā neatlaižot. Opa, nu ļoti labi, tad jau vārds ir īstajā vietā. Bet Kūlens gan kopā ar Nolanu arī vēdērķie būs. Nu jā, jo tā jau Parast ir... Maina, hokeja treneris maina visu. Tā ir Nolan veidotā brigāda, un tad jau, teiksim, ja viņš tiks nomainīts, tad nāks cits ar citu brigādu. Varbūt vārdsarga treneris nav tik svarīgs, teiksim, tur parasti. Tavuprāt, vajadzētu mainīt Nolan? Nu, es atkal tāpat kā Dinamo, es nedodu naudu, nu kādu man tur darīšanu. Man faktiski Nolan gaidz... Bet kā tev šķiet, nu, tomēr man šis Nolans, sastāvs? Man Nolans interesē tikai tāpēc, ka tur ir Girgensons. Jā, un ja Nolan atlaiž, ko tālāk? Atgriežās pie Latvijas izlases tūras vai Kirovs to nepieļaus nekad? Nē, es negribu teikt, ka Nolans bija slikts treneris Latvijas izlasē. Viņš bija labs motivators, bet... un šo domu man Zemgus Girgensons pateica pasaules čempionāta laikā. Bet nu, tu taču nevari uz 80 divām spēlēm ar motivāciju vienu nodarboties. Tev arī ir kaut kāda tehnika taktiskā, bāzvērzīga. To izlasē... Un pats Zemgus atzina? Nu, Zemgus tā man pateica, man joprojām ir ieraksts. Zemgus ir pateicis, ka Nolans ir labs motivētājs, jā, bet ne labs treneris. Nu, nē, nu, tas jau, teiksim, katrā tas termiņa... Tas to neizslēdz, bet arī neapstiprina. Bet tas to neapstiprina, un, teiksim, Nolanam ir šī slava, ka viņš ir vairāk jauno spēlētāju attīstītājs un komandas izveidotājs, bet... Kā saka, garīgais tētis, tāds indiāns, kurš var iesaukt vīgvamā un parunāt par dzīvi. Bet ar Nolanu Sabres Stanley Cups nedabūs. Pēdējais jautājums. Girgensons, 10 spēlēs tikai 3 punkti. Labi, slikti? Ņemot vērā, kādi šī komanda ir labi. Otrais rezultīvākais komandā. Jā, tas ir labi, bet... Nu, gribētos vairāk man tos punktiņus. Man liekas, pēdējā spēlē, kur bija 0-4, ja? Tur bija 9 spēku paņēmien. Tas un ir tad, labi. Nu, tad, nu... Pa purnu viņš dod visiem. Nu, cik es sakoju līdz Sabres, tad būtībā Nolan favorīts ir Zemgus, un kamēr būs Nolans, tikmēr Zemgus būs cieņā tur, un būs liels spēles laiks, un vis, teiksim, priekš Zemgus viss notiks. Bet es domāju, ka Zemgus būs cieņā arī pie citiem treneriem. Viņš ir komandas bosiem cieņā, dēļ savas attieksmes. Tur, es domāju, visi sajūs. Nē, un, teiksim, nu, var jau būt arī, ka tāds treneris, kuram, nu, teiksim, tā, nu, kaut kas nepatīk viņā. Nepatīk viņa smaids vai nepatīk, ka zobu nav priekšā, nu, kaut kas tāds, jā. Viss, kas jau var būt, jā. Bet kamēr būs Nolans, tikmēr Zemgus būs zirgā, un, nu, atsimredzot, tad mums jātur īkšķis. Galvenais tomēr, lai Zemgus spēlē NHL priekš Latvijas izlases. Punkti ir, nav, nu, protams, labi, lai būtu, bet galvenais, ka ir spēles laiks, vai ne? Spēles laiks ir vajadzīgs. Pasaules labākajā līgā. Nu, laikam, ja man tā prasa, laikam Zemgus tomēr ir šobrīd labākais latviešu uzbrucējs. Jā, nu, pēdējais jautājums, kurš būs nākamais latviešu spēlētājs NHL? Kurš ir vistuvāk? Es jau liku kārtu uz Ronaldu Ķēniņu, bet pagaidām tur kaut kas mazliet apstājies. Ar Vancouver, jā, viņam? Jā, ar Vancouver. Un kas ir mazajam Kuldam? Vai jāpaugās? Nu, viņam vēl jāpaugās. Viņam ir tik maz muskuļi kā vienam otram basketbolistam. Un lielajam Kuldam? Pārāk liels pīķis ir lielam gufā, kur viņam skriet, jā? Nē, lielam Kuldam viss ir normāli. Viņš ir 88. Gada puika. Nu, kur vairs skriet? Viņa... Liela nauda, miljonu viņš nedabūt NHL. Nu, viņu NHL mazliet Winnipeg arī izčakarēja. Viņš faktiski bija pelnījis spēlēt vairāk un, nu, teiksim tā,
pie ieslēgta diktofona viņš par Winnipegu neko sliktu nesaka, bet tā viņam nekāds labāk domā. Bet pie Aliņa gan pasaka. Jā, pie Aliņa pasaka visu, ko domā. Labi, Jāni, ir jau pāri astoņiem. Liels paldies, kā atnāci. Kā vienmēr interesanti parunāt tevi par hokeju, ciemo šodien bija Reins Ošnieks par basketbolu, Jānis Motuls par hokeju. Nākamnedēļ, starp citu, par futbolu būs ciemos virslīgs izpilddirektors Emils Latkovskis. Runāsim par lielo skandālu. Vairāki Daugavpils spēlētāji un vadītāji un organizatori apcietināti. Bija viens vēl projām apcietināts. Parunāsim par lielo Toto skandālu. Vai tu zini, ka nākamnedēļ, 5. novembrī, dzimšanas diena Kirovam Lipmanam? Tu esi sagatavojis? Zinu. Man mamma vienmēr pasaka to priekšā, es vienmēr apsveicu Lipmanu kungu, mums ir tāds cieši saiknis ar viņu. Man mamma strādā pie Lipmanu kungu, tāpēc... Es tāpēc ar spējos. Tāpēc es vienmēr zinu, kad Kirovam ir jubilēja. Tu arī zini vienmēr, tu, viņam, tu sūti viņam šokolādu un ziedus. Obligāti. Labi, Edgar, paldies par bulzāju. Paldies. Jā, paldies, ka atnāc samos. Jā, un 24 minūtēs ir nu pienācis laiks vakar kvartālam. Piec brauc jau rīt 5 vakarā. Nedēļas nogala tuvojās, tā ka paliec kopā ar 5. Tu klausies 5 LV.